dalīts uz to. Tad mēs atsevišķi atradām, ka šādu izteiksmīti mēs varam pārrakstīt kā šādu divu summu. Tad mēs, vienādojot saucējus, atradām, ka šitas ir vienāds, tad ja A ir mīnus 1 un B ir 2. Un tālāk mēs ieliekam vienkārši iekšā. Mēs aizstājam to sarežģīto izteiksmi ar divu vienkāršāku summu. Ja? Tā ir tā ideja, kas šeit tiek darīta. Varbūt vēl? Ok, tad mēģinam otro. Šeit sāksies tā problēma, ka būs tādi piemēri, kur man nepietiks ar šo mazo tāfelīti. Mēģināšu kaut kā iztikt. Kaut kādā ziņā nākamajā piemērā tas, kas jau ir izdarīts, ir sadalīts reizinātājos. Ne? Mums ir rekur x mīnus 2 un tad ir otrs reizinātājs, kvadrātisks reizinātājs, kuram ko vajadzētu atkal mums pārbaudīt? Diskriminantu. Jā, tad pārbaudam šim diskriminantu, jo ja te būs lielāks vienāds par 0, mēs varēsim sadalīt kā reizinātāju šo, vai ne? Diskriminantu. Nu šeit skaitļi maziņi, varam mēģināt galvā. Mazāks, ne? 4 mīnus 16, ja es nekļūdos. 4 mīnus 16, mums neinteresē, cik mums svarīgi, ka mazāks par 0, tātad viņš tāds arī paliek. Ja? Tātad šī ir tā trešā veida. Šī būs tā trešā veida. Šī būs kura veida, šis reizinātājs? Mums ir pirmā, otrā, trešā veida, kuram viņš atbilst. Pirmā, vai ne? Jo pakāpe viens. Ja te būtu kvadrāts, tad būtu tā otrā veida. Ja? Bet to... Tur var spārveidot kā x plus 2. Nu, tad pēc kubu, ja tu domāji kubu starpība, ja? X plus 2 un viņš neīsnāsies. Tur nesaīsnās. Labi. Tātad tagad tas, ko mēs uzreiz varam darīt, mēs uzreiz izrakstam atsevišķi atkal to daļu. Izrakstam atsevišķi to daļu. Un atkal dalīsim tajā summā tagad. To visu lielo daļu mēs dalīsim summā. Pirmajā mums nāk, mums jāiet par reizinātājiem. Tātad pirmam reizinātājiem atbilst pirmā veida. Tas bija, kas nāca augšā. Kaut kāds nenoteikts koeficients. A un apakšā x mīnus 2. Tas reizinātājs, kas šeit ir. Plus, tas otrais mums tagad ir trešā veida, jo šeit diskriminants ir mazāks par 0. Un kāda daļa viņam atbildēja? Tikko, kas mums bija? Nē, apakšā nāks tas x kvadratā plus 2x plus 4 un augšā nāk mx plus n, bet svarīgākais ir, ka te augšā nāk nevis vienkārši b vai kas. Tad es varu ņemt arī nevis mn, bet ņemam pēc kārtas b un c. Tātad b, x plus c. Kaut kāda lineāra izteiksmīta vispārīgā izskatā. Un tagad pārējais principā ir tas pats, kas iepriekš, ko mēs darīsim. Viņš nekur nepalika, mēs vienkārši tagad vienādojot saucējus atkal, mēs to augšējo saskatām. Vēlreiz? Mēs pēc tam salīdzināsim. Mēs uzliksim uz vienas daļas un atkal līdzīgi kā iepriekš, kur mums bija atceries, mums bija x plus 10 augšā. Un, ne, mēs pēc tam viņu salīdzināsim ar to, ko mēs šeit iegūsim augšā. Jo saucēji, tagad vienādojot saucējus, mums sakritīs. Un lai daļas būtu vienādas, sapratīja? Ok, ļoti labi. Saucēji mums sakritīs, tātad atkal, lai daļas būtu vienādas, arī skaitītājiem jāsakrīt. Nu, te arī saucējā. Tas pats, kas pašai daļai. Skaitītājā savukārt tur tāda summa, vai ne? Tātad A reiz, tā arī liekam iekaviņās, x kvadratā plus 2x plus 4 plus bx plus c reiz x mīnus 2.
Ir saprotams, ja? Mēs vienkārši vienādojam saucējus. Tagad tas, ko mēs iegūstam, saucēji sakrīt, nu skaidrs, ka tad arī skaitītājiem šim būs jāsakrīt ar šo. Ja? Līdzīgi kā iepriekš. Es rakstīšu šeit x kubā. X kvadratā liekam, ja? Kvadratā, jā, x. Jā, pareizi, tur jau ir kvadrāts, tur nemaz nevarētu kuba formulu, ko x kvadratā plus. Tas būtu, ja būtu kubs tur. Tātad šim ir jābūt vienādam ar visu šo skaitītāju. Ar visu. Un tagad atkal, ko mēs pirmī darījām? Mēs likām, atceraties tās sakņu vērtības, vai ne? Šajā gadījumā, cik mums ir saknes, te zināmas? Mums, diemžēl, ir tikai viena, vai ne? Kura tā ir? X ir divi, vai ne? Kas būtu šeit nulīt, jo šitam reālu sakņu nav. Tad sākam ar to, ka ievietojam X ir divi. Liekam iekšā un skatāmies, vai mēs jau kaut ko tur neiegūstam. Jo, ja x būs 2, tad reizinātājs x mīnus 2 būs 0, piekrītam. Un kas mums paliks? Mums šitas viss mums pazūd, piekrītam. Un mums paliek tikai nezināmais a. Ja? Šajā gadījumā tie koeficenti ir tie nezināmie mums. X ir tikai kā instruments, ja tā var teikt. Tātad kreisajā pusē mums ir 2 kvadratā, ja 4 plus 8 ir 12. Un kas mums ir labajā? Ir kādam? 12. Visi piekrīt. 2 kvadratā 4, 2 reiz 2, 4. Šeit arī 4, 4 plus 4 plus 4, 12. Un šis mums pazūd, jo 0, x ir 2, šis dod 0. Šis pazūd. Tāpēc, ka šitā iekaviņa sanāk 0, 0 reiz kaut kas ir 0. Un iegūstam, ka A ir 1. Apvalkam noteikti piefiksējam. Un tagad, lai dabūtu B un C, principā mēs varam likt vienkārši patvaļīgi kaut kādu X-u. Tiešām mums labāk ir ņemt mazus skaitlīšus, ja vieglāk būs risināt. Patvaļīgi izvēlas. Divas x vērtības. Nu, es ņemšu noteikti, vai ņemt x ir 0, jo tas vien ļoti atvieglo rēķinus. Pamēģiniet ar x ir 0. Nu, un pēc tam izvēlties ap kuru, nezinu, 1 mīnus 1, kaut vai 20, kam patīk aritmētika. Bet nu sākam ar 0. Un atcerieties to, ka mēs jau tagad zinām, ka A noteikti būs 1. Ja? Tas mums, to mēs varam jau izmantot tālāk. Bez tā mēs nemaz nevarētu. X vietā 0, tad B mums pazudīs, bet C paliks, vai ne? Ja X ir 0, tad ko mēs iegūstam? Kreisā pusē 8, protams. Šitad X šie pazūd, paliek 4 reiz A. Plus. Tā, X ir 0, šis pazūd. Šitas x pazūd, te ir mīnus 2 reiz c, būs, piekrītam, ka mīnus 2 c, ne? Bet es jau teicu, mēs zinām a vērtību, tātad varam ielikt iekšā a vietā vieninieku, un varēsim dabūt ko? C vērtību. Tad šeit ir 4, es uzreiz nesu uz otru pusi kā mīnus 4, jeb šeit paliek 4, ir mīnus 2 c. Un izdalot ar mīnus 2 mēs varam atrast C, kas šajā gadījumā ir mīnus 2. Labi. Nu, izvēlties tiešām vienalga kuru. Labi, ņemam, lai kopistiski ir 1. Ja? Ņemam, x ir 1. Kā trešo. Bišķiņ vairākas rēķināšanas sanāks.
Ir kādam jābūt kaut kam specifiskam. Apaļa nulle vajadzētu sanāk. Tiem, kam sanāk apaļa nulle, ir viskārtībā. Nu, ja atrodam B, tad varam to integrālu sadalīt šitajos divos. Ne? Tā, kas mums sanāk? Tātad 1 plus 2 plus 4 ir 7, ja es nekļūdos. Kreisajā pusē 9. 7a. Tā, šis jau būs grūtāk. X ir 1, tātad B plus C, ja es rakstīšu B mīnus 2, jo C ir mīnus 2. Un principā šeit es varu rakstīt vienkārši 7. Reiz X, kas mums bija cik? X ir 1, 1 mīnus 2 ir mīnus 1. Ja es nekļūdos. Tā, tad atverot vaļā iekavas, 9 ir 7 plus mīnus B plus 2. Nu, redzam, jā, 9, 7, 2 noīsinās. Šeit paliek 0, mīnus B ir 0, tātad B ir 0. B0. Tā, esam atraduši gan A, gan B, gan C. Varam likt iekšā. Tas nozīmē, ka tagad šīs lielās daļas vietā šeit, es varu beidot apvilkt šo vienādības zīmi, es varu likt A vietā liekam 1, B vietā 0, ja pareizāk sakot, šeit tas X pazudīs, un C vietā mīnus 2. Es to darīšu šeit. Tā, es varu vienkārši turpināt šeit jau. Tātad integrālis no, es sākumā atkal nevēršu vaļā iekavas, uzrakstīšu visu, kas ir. A, tātad 1 dalīts uz x mīnus 2, plus bx pazūd, 0x pazūd, c mums ir mīnus 2, tad augšā mīnus 2, un apakšā x kvadrātā plus 2x plus 4. Un tas viss dx. Ir saprotams šis. Mēs vienkārši to, ko darījām, to, ko mēs tikko atradām tos ABC, ielikām šeit iekšā, un zem integrāļa funkcijā, šitajā iekšā, mēs rakstījām šo te. Ir saprotams? Ok. Tālāk, ko mēs darīsim ar to integrāli? Sadalīsim, jo tāds bija mērķis, mēs sarežģītu integrāli, sadalam divos vienkāršākos integrāļos. Ja? Es varbūt šito tad dzēsīšu nost, tas man vairs nebūs vajadzīgs īsti. Tās bija tikai papildu darbības. Kā redzējāt, papildu darbības bija pilna tāfela, tad integrēšana būs divās, trīs rindiņās. Tātad uzreiz D. Zem diferenciāļu, ko nesam pirmajam? X minus 2. Lai sakrīt ar šo, mēs sapratīsim, ka tur būs īstenībā logaritms. No otro būs bišķiņ sarežģītāk. Pirmkārt, to mīnus divnieku, ko var darīt? Izmest kā reizinātāju, es ņemšu mīnus 2 integrāļu, un augšā paliek tikai dx, un apakšā šī kvadrātiskā izteiksme, kurai nav sakņu, atcerties, vai ne? Ar pirmo viss ir skaidrs. Tagad mans jautājums jums, ko mēs darīsim ar otro? Šodien īstenībā bija pirmajā stundā. Tas ir tas trešā veida, un tam mēs ko darījām? Atdala pilno kvadrātu. Atdala pilno kvadrātu. Ja mums ir trešās kārtas, tas nozīmē, ka mēs varam atdalīt noteikti pilno kvadrātu. Un mums paliks plus kaut kas. Labi, dalam. Tātad mums ir 2x šeit kā reizinātājs, tātad skaidrs, ka 2 reiz 1, vai ne? Tātad un plus 1 kvadrātā. Tātad paliks pāri mums kas no četrnieka? Trīnieks, vai ne? Kas nevēl tas pirmīt teicu, ka nevajag satraukties, ja tur nesanāk to, tas kvadrāts, jo trīnieku kā tad mēs uztversim? Kvadrāts saka no 3, tas viss kvadrātā. Un formuliņā tas būs tas A. Ja? Ok? Nu, to varam jau integrēt, ln x mīnus 2. Tātad, sanāk mums x, mēs uzreiz jau rakstīšu, es ceru, ka saprotam, x kvadratā plus 2x plus 1 kvadratā mums dod pēc formulas pilnās kvadrāta
x plus 1 kvadratā. Savukārt trīnieku uzreiz jau uztversim kā sakni no 3 kvadratā. Principā viss pēdējā rindiņa, tā arī sanāks trīs rindiņās, kā es teicu. Integrēšana vispārējais ir divkārši vismaz grūtāks. Kura formuliņa mums no formula lapas būs šeit? 14. Piekrītam. Kas vienīgi jāizdara? Nu, zem diferenciāli jāpanas plus 1, lai mums šis sakrīt, lai to mēs varam uztvert kā to x, vai ne, pēc formulas. Rakstam. Es uzrakstīšu nākamo piemēru. Šīs stundas visticamāk pēdējo. Tā. 4,22. C. Tad sanāk divi reiz viens dalīts uz sakni no 3, vai ne, viens dalīts uz A jums formuliņā ir. Arktangens, šis ir tas arktangens, no x, kas šai gadījumā ir x plus 1, dalīts uz A, jeb šai gadījumā sakni no 3 plus C. Nu, teorētiski arī te varētu tikt no saknes no 3 vaļā saucējā, bet tas varat šeit atstāt noteikti, ja? Jā, varu, es atļauju. Man galvenais, lai jūs šeit mākat integrēt. Atbrīvoties no saknes saucējā, vajadzēja pamatskolā visticamāk. Es ceru, ka to mēs mākam. Labi, un pēdējais otrās stundas uzdevums. Kaut kur līdzīgs, jā, no uzdevuma, no grāmatas līdzīgs.